Re, viss ēters ir te! Bet šodien Latvijā svinam neatkarības atjaunošanas dienu, kad daudzas ģimenes noteikti pulcēsies pie baltiem galdautiem, bet ļoti īpaša svinība šogad solās būt Saldus pusē, kur vienlaikus ar neatkarības atgūšanu tiek svinēta arī Nacionālo bruņoto spēku diena. Pēc dažām minūtēm valsts augstākās amatpersonas noliks ziedus pie Oskara Kalpaka pieminekļa un Saldus evaņģēliska luteriskajā baznīcā notiks īpašs dievkalpojums, bet vēlāk bruņoto spēku parāda, ko pieņems valsts prezidents Egils Levits. Saldu šobrīd atrodas arī mūsu kolēģis Ģirds Zvirbulis. Ar kuru tūlīt arī sazināsimies. Labrīt, Ģirt! Labrīt! Sveicināt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Šodien svinam brīvības dienu, jeb 32. Gada dienu kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas deklarācijas pieņemšanas. Un kā jau tas ir ar vēsturiskiem datumiem, kurus sanācis piedzīvot savu mūžu laikā, pēc gadiem cilvēkiem ir interesanti atcerēties, ko nu kurš katrs tajā vēsturiskajā dienā darīja. Man personīgi 90. Gada 4. Maijā bija vēl tikai 9 gadi un teikšu godīgi tobrīd notikumiem augstākajā padomē īpaši nesekoju, taču es ļoti labi atceros nākamo rītu 5. Maiju, jo tajā rītā mamma man bija sarūpējusi mazajiem brāļiem lielas saldējuma porcijas un daudz stāstīja par iepriekšējās dienas notikumiem. Un tad mēs svinējām Ģirtu vārda dienu un to, ko paši nosaucām par pirmo saldējumu neatkarīgajā Latvijā. Taču man blaku šobrīd ir cilvēks, kura klātbūtne tās dienas notikumos bija daudz tiešāka un došana arī atmiņas arī vairāk. Viens no Latvijas neatkarības atjaunošanas deklarācijas autoriem un šī brīža Latvijas valsts prezidents Egils Levits. Labrīt, prezident kungs, neatkarības deklarācijas pieņemšanas, atjaunošanas deklarācijas pieņemšana bija garš un sarežģīts process, bet varbūt tādu īso kopsavilkumu tos spilgtākos brīžus, kas jums palikuši atmiņā? Jā, viss sākās ar Lietuvas neatkarības deklarāciju 1990. Gada 11. Martā. Tūlīt pēc tam es kopā nelielu Tautas frontes delegāciju aizbraucu uz Lietuvu, satiku Landsbergi. Mēs pārunājām, ko darīt Latvijā. Latvijā bija viena nedēļa vēlāk, tad 18. Martā bija augstākās padomes vēlēšanas, un tur mēs visi cerējām, tā arī notika, uzvarēja Tautas frontes kandidāti. Viņi dabūja vairāk kā pusi, divas trešdaļas vietu augstākajā padomē. Un tas nozīmē, ka ir jāiet tālāk, un tajā pašā vēlēšana dienā es uzmetu neatkarības deklarācijas koncepciju. Tad pārunāju to ar diviem ļoti tuviem dombiedriem, tas ir Vilnis Eglājs un Rolands Rikards, abi jau ir miruši. Un tad mēs savācām nelielu grupu cilvēku, tur vēl piedalījās tad arī Romāns Apsītis, Valdis Birkavs, un sākām gatavot šo deklarāciju. Pamatā balstījās uz manu koncepciju, tad formāli izveidoja jaunievēlētā Tautas frontes frakcija darba grupu. Tā strādāja līdz 4. Maijam. Šo koncepciju, kā varētu teikt, apaudzēja ar miesu. Un beigās iznāca šī 4. Maija deklarācija, kuru tad augstākā padome 4. Maijā tādēļ arī pieņēma. Balstījās šī deklarācija uz to, ka tiek atjaunota 1918. Gada 18. Novembrī dibinātā Latvijas valsts. Paši šie pieņemšanas apstākļi 4. Maijā arī bija diezgan dramatiski. Kādas jums ir atmiņas un sajūtas tagad uz to dienu atskatoties? Jā, es visu laiku strādāju līdzi šai deklarācijas izstrādes darba grupā, taču dažas dienas pirms 4. Maija mani padomju čekisti arestēja un izsūtīja no valsts. Un tādēļ 4. Maijā es neatrados Rīgā, bet es komentēju Rietumu televīzijās un rādio visu, kas notiek Rīgā. Tā kā man bija visu dienu no rīta līdz vakaram jāsniedz skaidrojumi, jo, protams, arī Rietumi īsti nesaprata, kā tas var būt, atjaunot Latvijas valsts un ko darīs Krievija, respektīvi Padomju Savienība toreiz. Nu, un tātad visu dienu es pavadīju rādio un televīzijā komentējot un stāstot par to, kas notiek un ko mēs gribam. Mēs gribam savu Latvijas valsts.
šodien ir savā ziņā līdzīgi daudz arī gan jums, gan citiem Baltijas valsts prezidentiem jāstāst rietumiem un jāskaidro par to, kas notiek Ukrainā. Bet uzrunājot, teiksim, mūsu cilvēkus, vai šī brīža notikuma Ukrainā, kā tie liek pārvērtēt brīvības un neatkarības nozīmi? Tā mums Ukraiņa tagad cīnās par savu neatkarību un par savu brīvību, par savas nācijas eksistenci ar ieročiem rokā. Un tas dod mums, tas mums liek pārdomāt to brīnumu un to faktiski neiespējamo sakritību, ka mums tagad ir izcīnīta pašiem sava Latvijas valsts. Tas mums liek to vēlreiz novērtēt. Un tas liek mums ciešāk sakļauties ap Latvijas valsti, lai mēs to varētu saglabāt, noturēt, attīstīt, lai mēs varētu dzīvot savā Latvijā. Tas jau izklausās pēc novēlējuma, bet varbūt ir vēl kāds jātāds novēlējums Latvijas iedzīvotājiem šodien brīvības dienā. Divi novēlējumi. Viens novēlējums ir skaistu saulainu dienu, un otrs novēlējums ir tiešām šodien veltīt domām par Latviju.